Rīgā Ģertrūdes ielā vakar dzīvību zaudējis strādnieks, kurš piedalījās ēkas fasādes atjaunošanā. Uzņēmumam, kas veica šos atjaunošanas darbus, tā bija pirmā darba diena šajā objektā. Darba inspekcija sākus izmeklēšanu. Sākotnējā informācija liecina, ka strādnieks nokritis no jumta, lai gan jumtam remonta darbi nemaz nav tikuši veikti. Iemesli, kādēļ strādnieks uz jumta atradies, šobrīd tiek skaidroti. Ja viņš būtu kritis no sapratnēm, tad būtu bojāts sirds. Kā es minēju, viņš nav bojāts nevienā vietā. Un arī ķermeņa atrašanās vieta rada aizdomas par to, ka tomēr tas tā trajektorija, kā viņš ir kritis, ka tomēr tas ir kritiens no jumta. Par notikušo sākts arī krimināla process. Tas sākts pēc krimināla likuma nodaļas noziedzīgu nodarījumu pret personas veselību. Kā liecina notikuma vietā pieejamā informācija, fasādes atjaunošanas darbus veica firma Silen. Kompānijas pārstāve Latvijas televīzijas sniegt plašākus komentārus atteicās.